Re, viss ēters ir te! Ideja laba, bet prasības tik stingras, ka vairums tās nemaz nevar izpildīt. Tā par Izglītības un zinātnes ministrijas ieceri maksāt 1000 eiro lielu ikmēneša atlīdzību doktorantūru studentiem, saka topošie zinātnieki. Pārēju uz jauno doktorantūras modeli ministrija pieteica, ka viena no valsts prioritātēm jauno zinātnieku sagatavošanā vairāk Vitāna Strate. Gintu Ievu Bikši satiekam Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūtā, kurā viņa pavada laiku sava promocijas darba sagatavošanā. Studēt vēsturi doktorantūrā izlēmusi, jo aizrāvusi bakalaurā aizsāktās tēmas izpēte par Latvijas iesaisti Spānijas pilsoņu karā. Lai motivētu tādus topošos zinātniekus kā Ginta Ieva Bikše, sākta pāreja uz jauno doktorantūras modeli, kas 113 eiro lielās stipendijas vietā sola 1000 eiro lielu valsts grantu mēnesī. Šīs modelis piedāvās doktorantam tātad pievilcīgāku karjeru, valstī nodrošinās lielāku efektivitāti, tātad lielāku studentu skaitu, kas aizstāv doktora darbu. Jaunajam konkursam vēlējusies pieteikties arī vēstures pētniece, taču tā kā viņa līdz šim jau saņēmusi atbalstu kādā citā projektā, kura finansēšanas avots nāk no tā paša avota, no kura granti startēšana konkursā viņai nav ļauta. Lai gan esošais projekts beigsies jau maijā, un tālāk sievietei būs jādomā, ko darīt tālāk. Tur ir tāda diezgan liela ierobežojuma šobrīd uz to, kurš drīkst un kurš nedrīkst pieteikties. Un es pieļauju, ka arī kolēģiem, daudziem doktorantiem, kuri ir ļoti spējīgi un tiešām ārkārtīgi mētiecīgi un pēta fantastiskas tēmas, tā problēma ir tāda, ka viņi nevar pieteikties. Latvijas universitātē pieteikšanos šajā programmā izlēma sludināt trijās kārtās. Vakar izsludināta otrā no tām. Pirmajā pieteikšanās reizē saņemti nepilni 50 pieteikumi, no kuriem noraidīti nepilni 10. Nu, visi jau nevar būt arī doktorants. Nu, te ir konkurss, ir, un konkursam ir jābūt, jo tie noteikumi ir diezgan nu, skarbi tomēr. Tātad ir šajā laikā jāpabeidz zinātniskais darbs, jāuzraksta, un tas nozīmē, ka bez tādas atlases to izdarīt nevarēs. Problēma, ko ministrija vēlējusies risināt, saistīta ar to, ka vairums doktorantu studijas pabeidz laikā, bet līdz darba aizstāvēšanai paiet ilgāks laiks. Bet, lai pie granta varētu tikt, jāizpildās vairākiem nosacījumiem. Tādiem kā promocijas darba aizstāvēšanai kādā noteiktā laikā, studentam jābūt darba attiecībās ar savu augstskolu un noteikts laiks jāvelta pētnieciskajam vai studiju darbam. Vēsturē, ko studē Ginta Ieva Bikše, pēc viņas teiktā, nemaz nevarot pieņemt tik daudz darbinieku, cik gribētos. Ja nav iespējams arī tikt ne projektos un no bāzes finansēm arī nesanāk naudas, tad es pieļauju, ka vienkārši šādi cilvēki nepieteiksies, pat ja viņi to ļoti gribētu. Katrā ziņā tad tas nav risinājums, kas aizlāp caurums. Tas ir drīzāk tāda dāvana tiem dažiem, kuri nu, varbūt pat vairāk nekā dažiem, bet tiem, kas var pieteikties. Tas ir saistīts ar diviem būtiskiem iemesliem. Viens ir, tas ir saistīts ar kopējo skaitu, kas ir ierobežots. Otrs iemesls arī pašas universitātes vēlme pēc iespējas ātrāk nodrošināt ataudzi. Ministrijā gan plāno, ka pēc diviem gadiem visiem budžeta vietu studentiem doktoranta atalgojums pienāksies automātiski. Vitāns Stratolovs Peršavits, Latvijas televīzija.